Sveiki! Šodien mēs atkal turpinām spēli Plants un Zombijs dienu. Jaunākās pasaules otro daļu. Tāpēc sāksim spēlēt astoto dienu. Meitenīte. Oh, man dimantiņi trīs beigsies. Jāpapildina. Jā. Vēl mēs ņemsim. Fuck. Ko es te pateicu? Ok, ņemsim kaktusu. Jūkot iesmīties gan. Aizvedies. Ak, nē. Viņa burtiski rādā iz sevi zombišu tā meitene, kur es lūdzu. Es beidot sapratu, kas viņai vēl ir tik slikts. Viņa vēl rāda papildus zombijus. Kur ir aiz viņas? Tie ir viņas radītie zombiji. Viņa nezinu, kurienes to rada. Mēs izrīkojamies ļauni. Kas tur tāds sanāca? Tik nepareiz. Dum. Oh, final wave. That's the name. Giant rock gargantua. Oh, Dios. Tik daudz zombiju vienā vietā. Viņi laikam joko. Oh, man. Laika vārpiņa nākošajā līmenī būs. Izgatavo 2000 saulītes. Uzvarēt zombiju uzbrukumu ar dotajiem augiem. Ok. Ko tikai 5 pēļi? Nekas tas tās par sīpoliņu. Es gan foršu tiesim.
Nu, nu mă n-am să uite. Un coșii biete, dar si pos. Oh! Kāpēc tā mūzika turpinās no slidotāja meitenēm? Šieties atšieties prom, tīnieties jūs! Viss! Aha! Wave of zombies is approaching! Kāds sūdiņš. Ko smaidi? Tad, jauns zombijs. Man ir slikti. Vismaz pirmajās pasaules viņi bija bez matiem. Es neču, ka nu četri zombijs. Ko sūdiņš? Jātiek galā, ar zombiem būs jātiek galā ierastajā, vecajā, labajā veidā. Izmantojiet power upus. Gaidām, līdz zombi atnāks pavisam daudz. Bariņš jau tāds maziņš saradās. Tīnieties. Kurš uzlika šito bieti? Tas nebiju es. Mēs viņš ar naudiņā. Mēs beidzam nevaru mixtape tur 10. dienu. Pasaules atlādzījums? Izklausās forši. Es tomēr sapratu tā ideja sadotāja meitenē. Īstenībā viņa neredz zombijas, vienkārši zombija parādās. Nu, šitie, kuru viņu mīlu. Beidz smaidīt! Ko posi uz mani? Pirmais zombijas nāk. Thank you.
Bet es labais trīks. Mai... Gāš. Tad... Saņemiet jūs. Losīši. Tā. 11. Diena ir pabeigta. Tik ātri. Maisiņš ar naudiņā. Gargantuārs. Tagad mēs zinām, kā viņš izskatīsies. Paņemsim šito. Fuck, neviena zvaigznīte pa šitiem te netrāpīja. O, jā, šoreiz trāpīja. Ha! Neizdevās atkal. Nu, bet izmantošu šito. Aha. Ak. Štos tikai tinošās meitenes. Meitenes draugs pārvērtās par gargantuāru. Oh my shit. Pat gargantuārs meitenē iemīlējās. Kruti. Tas ir labais jau. Dāvaniņa. Pabeidzam 12. Dienu un dabūjam dāvaniņu. Nu, kas tur ir iekšā? Davai. Cep. Kostīmiņš tam resnītim. Nu, pohoj, kad man ir augi. What the fuck? Sākumu.
ātrāk izšoreiz šitie zombiji, lai gan šie ir tikai 13. Diena. Un šoreiz meitenes tava nāve ir neizbēgama. Jo, divi pārvētās par gargantuāriem. What the fuck, kā viņi tika garām? Labi, impi, nāciet! Dabūt pasaules atslēdziņu! Trīs līmeņi, mēs pabeidzam 13. Dienu. Uzdarēt zombiju uzbrukumu ar tūtiem augiem. Ai, nu kā, mēs mēģināsim. Kāpēc viņi ir tik mierīgi, panki? Un jūs stulbie reperi, ko šādi prom manus augus? Es tik esmu pelnījis, lai tā dara. Es te izgribēju teikt, es neesmu pelnījis. Aha. Kas mums ir dāvaniņā?
Tad mēs izgājām 14. dienu, un tāpēc mēs tūlīt beigsim mūsu filmēšanu, tikai paskatīsimies, kas dāviņā. Uz redzēšanos un paldies par skatīšanos!